labu rītu. Vārds uzņēmējiem šodien vēl joprojām dzīvo valsts svētku noskaņā un laikam gan šī ir īstā reize, lai nedaudz apstātos savā ikdienas steigā un ieklausītos cilvēku domās, kurš, lai arī sasniedzis lieliskus panākumus uzņēmējdarbībā un arī sporta menedžmentā, tomēr vēl joprojām ar dziļu cieņu izturas pret skolu, kurā sāka savu izglītību. Liepājas Aleksandra Puškina otrajai vidusskolai ir veicies, jo jau vairāk nekā 10 gadus tās goda biedrs un mecenāts ir viens no pazīstamākajiem Latvijas uzņēmējiem, trīs zvaigžņu ordeņa kavalieris Kirovs Lipmans. Katrs cilvēks pats veido savu dzīvi. Nu, un ja es atgrūros daudz gadus atpakaļ, tā dzīve nebija tik vienkārša un tik viegla, kā varbūt rādas šodien daudziem. Es nogāju ļoti grūti, tiešām grūti un sarežģīt dzīvi. Es izgāju cauri, es aizgāju 14 gadu vecumā strādāt, pēc skolu beigšanu otro vidusskolu Puškina vārda Liepājā un iestējos tehnikumā. Mācīties es vienmēr gribēju. Un es bez to nevarēju pat iedomāties dzīvot. Un tāpēc pēc gada mēs jau pārvietojums uz Rīgu. Un tad es atbraucu mācīties uz Leningrādu. Es arī tur pabeidzu, man izdevās pabeidzu to tehnikumu. Un uzreiz pēc tehnikumu mēs iestājos institūtā mācīties. Man nebija radnieka, es praktiski biju viens pats ar mamu, neviens man nevarēja palīdzēt. Visu to, ko es sasniedzu dzīvē, es sasniedzu tikai pats. Jā, man bija vēlāk draugi un pazīstami un draugi, bet man nekad nevajadzēja palīdzēt par kaut kādu darbu, vietu. Man bija, ziniet, es nekad nebija partijā. Tas izklausās ļoti tā negaidīt, bet tā dzīve iznāca man. Mana mammai tante bija 14. Gadā izsūtīta Sibīrijā. Viņai vīrs bija iekšlietu ministrs Latvijā. Viņa nošāva, trīs ministrs nošāva, kā viņa man stāstīja. Viņa izsūtīja uz Sibīriju. Un, kad viņi atgriezās, viņi man stāstīja tādu. Es biju ļoti aktīvs tāds, komjonietis un tādu. Viss man, es aktīvi spēlēju, sportis bija labs un tādu. Viņi man stāstīja, kas ir bolševiki, kas bija Leņins, kas bija Stalins. Un, ziniet, man tā iegāja tas sirdī viss, to, ko viņi man stāstīja. Tagad mēs varam visu lasīt, tagad mēs sevi zinām. Bet toreiz jau to neviens nezināja, lai Dievs pasargā, par to nevarēja runāt. Un tad es sevi iedevu vārnu, kad es nekādu mūžam neiestāšos tajā partijā, bolševiku partijā. Un es to vārdu izturēju un noturēju. Bet tas mans raksturs. Es neesmu nekādu mūžam nevienu cilvēku apmānījis. Un nekādu mūžam es neesmu cilvēku nodevis. Kāda apsakļa nebūtu. Un tā man audzināja. Kāpēc es to stāstu jums par to partiju? Tas bija viens no tiem momentiem, kad man apgrūtināja augt profesionālā līmenī. Un man bija jābūt pa diviem, trijiem augstāk konkurentiem, lai izvēlēties man. Un es tiešām es izgāju, es jau biju gan cehu priekšnieks, gan skaitļošā centra vadītājs un vietnieks VFA. Jūs varat iedomāties, skaitļošā centra VFA būt vietniekam vispār ne partija, ebrejs un tā tālāk. Un lai to sasniegt, tiešām man bija jābūt augstā līmenī. Šobrīd Kirovs Lipmans ir ne tikai viens no pazīstamākajiem uzņēmējiem Latvijā, bet arī viens no Latvijas miljonāriem. Protams, jautājums, kā tika nopelnīts pirmais miljons, interesē vienmēr. Bija 89. Gadā bija konkurs izsludināt. Minskā bija Eiropa čempionāta sporta gimnāstika. Ja?
Un toreiz sākas modē elektroniskie tablo. Un tā kā es vadīju kooperatīvu VF radio, ļoti aktīvi nodarbojamies ar elektroniku, nu tad mēs ar pieskakāmies tajā konkursā un negaidīt mēs uzvarējām. Bet uzvarējām laikam, nu vēlāk es sapratu, kāpēc. Tur jau piedalījies konkurence. Vācieši bija, Itāļi bija, Čehi bija un man liekas, ka Somi bija. Un mēs piektie. Un, nu, visi mēs, nu, tāpēc, ka visu lētā, ko mēs piedāvājam tādu projektu, nu, VEF toreiz zināja, visa Eiropa zināja VEF, diezgan pazīstam bija, un tā kā mēs bijām VEF radio kooperatīvu, nu, tad, protams, ka mums izdevās. Un tur es nopelnīju tieši to miljonu. Tā praksa un zināšana, ekonomija zināšana ļoti daudz dod. Un es varu atklāt pateikt, ka es esmu profesionāls ražotnē vadītājs. Tā, ja varu pateikt tā. Protams, es neesmu ne metalurgs, es neesmu farmaceuts. Es nejaucos profesionāli, es prasu no viņiem, bet es zinu, ko prasīt. Lai būtu peļņa, lai būtu apgrozījumi, es zinu, kas ir jādara. Reorganizācija kāda vajag, kā vajag regulēt, kā vajag kolektīvam nu, ziniet, vadīt. Tas ir ļoti būtiski un ļoti svarīgi. Neviens neticēja, ka metalurgu var pacelt. Nu, par to es dabūju trīs vai zordeni. Es esmu pateicīgs valstī, kā viņi novērtēja manu darbu, un tas nebija nejauši. Es to otrreiz pierādīju Grindiksē. Es atnācu Grindiksē, bija tikai 11 miljonu apgrozījumus. Tikai 11 miljonu. Šodien vairāk 80 miljoniem. Bija parāds, vairāk par 9 miljoniem parāds bija. Un tad es pārņemu to Grindiks marta mēnesī, un iepriekšējā gadā bija jau zaudējums, 870 tūkstoši zaudējumi bija. Un šodien es jau ieguldīju Grindiksā, mēs ieguldījām vairāk par 33 miljoni gandrīz. Mēs uzbūvējām jaunu korpusu ražošanu, tablešu, kapsulu ražošanu. Mēs uztaisījām pavisam jaunu korpusu un jaunu ražošanu, aktīvu un protams, tas viss nāk no tā, ka es, ziniet, ir biznesmeni, kas tikai atnāk vienreiz mēnesi un prasa naudu. Vai man vēl tik vielis nav uz galvu, un man vairāk neinteresē, kā tur iet. Man pēc sirds ir ražošana, man tas patīk. Es saprotu, un es gribu, lai viņi attīstās. Es esmu pārliecināts uz 120%, ja ne vairāk. Ja pareizi būtu politika no paša sākuma, kad 91. Gadās, kad neatkarība dabū, mēs šodien dzīvot labāk nekā Šveicē. Es varu to pārliecināt, es varu to izklāst uz papīru, kā jūs gribat. Mums bija tāda ražošana. Mums bija vienīga no Baltijas republikām bija lielākā ražošana apjoma Latvijā. Ja mēs nosausim tādu rūpnes, VF, REZ, komutātori, RAF un vēl daudz sarkanais zvaigznes un Alfa. Es saprotu, jā, tajos gados mums varēja pārmest, ka mēs tehnoloģijai bijām netik tū Eiropām, jā, ka mēs, bet to jau viss varēja sasniegt. Gados, divos, viss varēja sasniegt, bet mēs viss sabrūk. Un tā bija mūsu lielākā nelaime. Es jau tas bija cilvēks, kas atnāca uz ministriju un teica, ko jūs darāt? Ko jūs darāt? Jūs jau kur jūs nodokļus dabūsiet, ja jūs sagrausiet visu to rūpniecību? Viņi pat nedomāja toreiz par nodokļiem. Viņi pat, man likas, ka viņi pat nesaprot, kas ir nodokļi. Kad mēs tur iejaucamies iekšā to Eiropas Savienību un valsts un pasaulu banka, to kredīti, man, godīgi sakot, nāca smiekli. Tāpēc, ka ja, es to jau daudzreiz atkārtoju, ja mēs aizietu pie tiem pašiem ķīniešiem, tiem pašiem japāņiem, pie tašiem dienvidkorejiešiem, pie tašiem singapūriem,
kam 5-7 miljārdi, nu, sīka nauda ir, viņam triljoni samanā. Un tu vēl iedod viņam kaut kādu investīciju te, lai viņš tur ostā. Mums ir trīs osti, trīs. Bez alternatīvu atnāk, viņi tev dod, un tad viņi sāk tev diktēt, tur tev jānoņem, tur tev jāpieliek. Nāk un braukā šeit un tev pārbaud. Kā tu esi neatkarība valsts? Nu, pasakiet man, man sāpīgi. Es tiešām domāju, ka ne, vat, piemēram, tie paši šveicieši, viņam nepakļaus nevienam. Viņi neiestājas Eiropas Savienībā, viņi bagāta valsts, jūs saprotiet, bagāta. A kāpēc mēs tā nevarējam? Neviens par to neiedomājos. Tajā pašā laikā Kirovs Lipmans joprojām tur godā savu skolu. Liepājas otrajā vidusskolā ar viņu gadību tiek prēmēti labākie, aprīkotas klases, organizēti karjeras pasākumi un tā tālāk. Skola man tiešām ir pēc sirds, tāpēc, ka es nekad mūžam neaizmirsu manu pirmo skolotāju. Es pats zinu, kā viņa, Paulīna Dmitrievna. Ne katrs jau atceras savas skolotājas. Mēs ļoti lepojamies ar savu skolu, jo tā faktiski mūsu valstī ir otrā Puškina vārdā nosauktā skola, jo mūsu draudzības partneri arī ir licejs Puškina licejs Rīgā. Un tāpēc šogad projekta nedēļas ietveros mēs apkopojam ziņas no visas pasaules par Puškina skolām un izrādās, ka to nemaz nav tik daudz, bet tās ir visā pasaulē. Un tāpēc mēs jūtamies piederīgi pasaulē. Mūsu 690 skolēni ir iekļaujušies gan skolas dzīvē, gan pilsētas dzīvē, gan arī valsts dzīvē. Un ne tikai šeit, bet arī ārpus mūsu valsts robežām, un par to mēs ļoti priecājamies. Un šogad tieši ar mūsu cilvēku Kirovu Lipmanu, kurš prot katrā cilvēkā saskatīt labo, kurš prot saskatīt to, ka izglītības kvalitāte mūsu valstī ir vajadzīga, kas prot saskatīt savos dvēseles dziļumos savas pirmās skolotājas vārdu un uzvārdu, un ar šīs pirmās skolotājas doto bagāžu tālāk dzīvē darīt labu visiem cilvēkiem. Viņš ir kļūst par mūsu lielu draugu. Un tas sākās 2001. Gadā, un šī draudzība, šī sadarbība, šī lieliskā cilvēka dvēseles izpratne turpinās vēl šodien, un domāju, būs ilgas, ilgas gadus. Šobrīd ir ļoti nozīmīgi, ja uzņēmējs ienāk skolā, un ja uzņēmējs ienāk draudzīgā skolā, un šī skola nu, kļūst draudzīga arī ar to, ka bērni, skolēni, skolotāji saprot, ka viņiem ir jādod atdevu no tā, ko dod uzņēmējs, un tāpēc mēs priecājamies, ka mūs regulāri atbalsta, un mēs saņemam arī prēmijas no Grindex atbalsta fonda izglītībai un zinātnei, un esam lepni, ka šo prēmiju esam saņēmuši jau divas reizes, un esam ļoti liederīgi izmantojuši lūk prēmijas līdzekļus, gan ķīmijas kabineta iekārtošanā, gan Grindex ražotnes apmeklējumos, gan veidojot dažādas tikšanās, gan arī pilnveidojot materiālu tehnisko bāzi. Un faktiski šī plauksme, šī attīstība, kuru mēs redzam mūsu skolā, tā ir gājusi arī kopā ar Kirovu Lipmanu sirdi, ar viņa rokām, ar viņa dāsnumu, jo faktiski nu, viņš prot piesaistīt arī citus. Un līdz ar to, ņemot vērā viņu piemēru, ja, nu, arī mums gan vecāka atbalsta, gan lūk, mūsu akcijas sabiedrība Liepājas Metiluks, arī ilgadējs mūsu draugs. Un tas viss kopā veido skolas prestīžu. В нашем кабинете это выразилось тем, что у нас есть полностью оборудование, интерактивная доска. Mūsu kabinetā tas izpaužas tā, ka klase ir pilnībā aprīkota ar inventāru, šeit ir interaktīvā tāfele ar visu aprīkojumu, par fonda naudu ir iegādāta arī visi nepieciešamie reaģenti un aprīkojums, lai varētu veikt eksperimentus, tā ka esam ļoti pateicīgi. У нас есть дети каждый год, которые поступают в учебные заведения, там, где изучаются очень Ik gadu mūsu bērni stājas tādās augstskolās, kur padziļināti turpina studēt gan ķīmiju, gan bioloģiju. Tā ir gan Latvijas universitāte, gan Rīgas Tehniskā universitāte un Stradiņa universitāte. Savukārt pēc to beigšanas absolventi sekmīgi strādā farmācijas un medicīnas jomā. Zatiem uspiešni rabotujot i medicīni, farmaceptiki. Mums ir gods un liels prieks, ka mēs varam saukt Kirovu Lipmanu par zelta mecenātu. Mūsu skola ir ļoti daudz sportistu, kurie nodarbojas ar basketbolu, hokeju, futbolu, cīņu un ar citiem sporta veidiem. Pateicoties Kirovam Lipmanam, mums ir
tāda ceremonija Lipmana balvas pasniegšanā. Komisija, kurā sastāvā ir treneri, sporta skolotāji un klašu kolektīvi, izvirza 7 nominācijām savus kandidātus. Komisija lēmi par tiem kandidātiem un katru gadu māja beigas mums ir ceremonija. Šajā ceremonijā uzvarētāji saņēma atzinības rakstus, saņēma laureāta sertifikātus un nelielas balvas. Starp tiem, kuri sava laikā saņēma to apbalvojumu, bija populārie tagad Latvijas sportīsti, nu kā Anastasija Sevastava, kā Vladislavs Dobriņkīs, kā Diana Kilisašvīlī. 10. Klases puiši, kuri mācības apvieno arī ar intensīviem hokeja treniņiem un spēlēm savā līgā, atzina, ka uzņēmēju un sponsoru atbalstam ir liela nozīme. Un šie puiši arī nākotnē nedomā sportu mest pie malas. Mūsu skolnieki ļoti labi motivēti mācīties un ļoti labi augstākam zināšanām, rezultātam pabeigt skolu. Mēs varam atzīmēt dabā zinātnes un matemātikas joma. Mūsu skola jau 5 gadus pēc kārtas dabūja labākus rezultātus ne tikai mūsu pilsēta un arī valstī. Un pagājušo gadu mēs saņemam balvu Liepājas domas par sasniegumu centralizētos eksāmenus matemātikā. Ļoti svarīgi atbalsts uzņēmēju, kā ar savu piemēru viņa nāk uz mūsu skolu, vada meistarklāses un rāda un stāsta, kā var sasniegt tādus rezultātus, ka tiešām tas tikšanas notik ne tikai skola, bet tikšanas arī notik uzņēmēju telpas, tā ļoti, ļoti svarīgi. Mēs katru gadu piedalāmies olimpiādēs un saņemam godalgotas vietas vai atzinības. Mēs vēl esam bāzes skola Liepājas universitātes dabazinību katedrai. Savukārt, pateicoties skolas literātu pūliņiem, ir tapusi grāmata Es ieklausos. No 2003. Gada mēs apkopojām materiālus par to, kur ir iegūjuši balvas, kur ir bijuši labākie gan hokejā, gan arī citos sporta veidos. Un, protams, tā ir mūsu skolas vēsture un šo grāmatu mēs izmantojam arī skolas muzejā. Bet, lai gūtu labāku priekšstatu par mūsu labvēli, Kiro Lipman, es arī rudenī, kādā skaistā rudens dienā, Doma kafēnīcā tikos ar Kiro Lipmanu. Kad es runāju šo cilvēku, tiešām bija jaušama dziļa cieņa pret skolu, pret skolotājiem, pateicību saviem vecākiem. Viņš teica par to, ka es ieklausos ikvienā cilvēkā, kurš vēršas pie manis un tālruni nekad neizslēdzu, jo varbūt es kādam esmu vajadzīgs. Un man liekas, tie vārdi liecina jau daudz par cilvēku. Viņš ir vienkārši cilvēks sirsnīgs, ļoti mērtiecīgs, cilvēks, kurš zina, ko dzīvē grib. Un labprāt uzskatījā, Dievs viņam ir palīdzējis un devis gan spējas, gan prātu un loģisko domāšanu un iespēju nopelnīt, tad viņš labprāt palīdz arī citiem cilvēkiem.